Sveiciens, volejbola draugi! Aizdītajā sestdienā pēdējo Latvijas čempionāta Nacionālās līgas 1. Apri spēle aizdīja Mārupas volejbolisti. Četros setos piekāpjoties līgas līdervienībai Limbaži. Mārupiešu maču Tirenas sporta centrā aizdīja bez vairākiem pamatsastāvu spēlētājiem. Tāpēc pirms spēles izvirzītais mērķis bija uzvaru vismaz kādā no setiem. Šo mērķi mainieki arī izpildīja. Zaudējuši pirmos divus setus ar attiecīgi 21-25 un 18-25, Mārupas volejbols trešajā prata izcīnīt uzvaru ar 25-20. Ceturtā seta sākums gan atkal bija neveiksmīgs un nācās atradīties no domas par vismaz punktu pret līderiem. Zaudējums setā 20-25 un visā spēlē ar 1-3. Līdz ar šo spēli Mārupa noslēdz čempionātu 1. Apli un pēc tā ar divām uzvarām 8 spēlēs turnīra tabulā ieņem 7. Vietu 9 komandu konkurencē. Nākamais mačs Mārupas komandai jau 2012. Gadā, kad 7. Janvārī komanda Tīraines sporta centrā uzņems Jēkabpils komandu.